jautājums par izglītību nevar būt politiski relevants tādēļ, ka patiesība nav politikas priekšmets. Tas ir absolūti acīm redzamība. Politikā nav runa par patiesību. Zinātnē varbūt ir. Es nezinu, reliģijā varbūt ir, bet ne jau politikā. Atvainojiet, politika ir jautājums par interesēm un par vērtībām. Katram viņas var būt atšķirīgas. Vienlīdz tomēr leģitīmas, pat ja arī ir ļoti atšķirīgas. Patiesība, piemēram, nevar būt atšķirīga. Viņi vienmēr ir viena. Jūs paņemat divus fiziķus, viņiem būs jāvienojas. Tad viņi nevar katrs pārstāvēt. Es tagad palikšu pie šāda patiesības, un tu pie tāda. Varbūt ir gravitācijas likums, varbūt nav kāda starpība. Katram savs viedoklis. Protams, ka tas tā nedarbojas zinātnē. Politikā, protams, tas tā darbojas. Cilvēkiem ir dažādas vērtības un intereses. Politika ir par vērtībām un interesēm, ne jau par patiesību. Un tas ir ļoti bīstami, ja politiku pasniedz kā jautājumu par to, kuram vairāk ir patiesība. Kuram tagad ir kaut kāda objektīvā patiesība. No tā izriet savukārt visas pārējās politiskā oponenta stigmatizācijas formas. Viņš ir muļķis, labākajā gadījumā, viņš ir ļaunprātīgs, sliktākajā gadījumā. Tā tas nenotiek, tā nav politika. Politikā ir citi spēles noteikumi. Amerikas vēlēšanās, priekšvēlēšanās tieši tā notiek. Kas ir slikti? Nē, nav slikti. Es varu pavisam īsu repliku. Tā ir tā demokrātija.